Bet viņām klausītāji nepatika. Man likās, ka viņas jūtās traucētas, ka es tur aizgāju. Es to kritīšu no ķibra. Nu, pīļuki arī sāk uzrasties uz koncertu. Elita! Dziedāsim, dziedāsim. Kāda būs pirmā dziesma? Sajāja bramaņa augstajā kalnā. Sajāja bramaņa augstajā kalnā. O, esam sajājuši. Vēl nē, drīz, jā, vai nē? Jā, vēl. Jāatrod to zirgu, sako jāatvēj kaut ko tādu. Kaspars vēl nav piejājis. Mm-hmm.